Re, viss ēters ir te! Tikmēr Latvijas olimpieši sāk ijusties Tokijā, un kamēr Dāvids Enštreits viesojas pie mūsu pludmales volejbolistiem treniņā, īsi pirms mošanās savu video par to, kādi ir varbūt pirmie iespēdi ir Tīnē Graudiņai. Lūk viņas video, ko viņa mums atsūtīja rīt panorāmai. Sveiki! Es šobrīd atrodos olimpiskajā ciematā mūsu mājā, kurā ir skats uz jūru, ļoti skaists skats. Un šī ir otrā pilnā diena, ko mēs būsim aizvadījušas. Un pirmie iespaidi ir ļoti labi. Pagaidām viss vēl tā ļoti mierīgi notiek, un mēs vienkārši esam izpētījuši apkārtni, izbaudam atmosfēru. Ir ļoti patīkami, ir tik forši redzēt citus sportistus no citiem sporta veidiem, ka tas ir daudz savādāk kā parastajos mūsu ierastajos FIB turnīros, kur ir tikai pludmales volejbols. Un ir ļoti jauki, ka Latvijas komandā mums ir citi sportisti no citiem sporta veidiem un arī no citām valstīm. Un viss šeit ir ļoti labs, nav par ko sūdzēties, viss ir tā kā, viss nepieciešamies ir sagādāts. Bet es teiktu, ka nav arī tāda baigā tāda sajūsma par kaut ko, jo tie ierobežojumi viņi ir jūtami, un arī mums tā galvenā doma ir tomēr nesaķert to Covidu, būt drošībā tā teikt, un galu galā koncentrēties uz sacensībām, kas mums drīz jau sāksies. Tā kā mēs esam devušās treniņiem, treniņu laukumi ir ļoti skaisti, baltas smiltis un centrālais korts ir ar lielām tribīnēm, kuras, diemžēl, laikam tad arī paliks tukšas. Bet tā citādāk, ka viss man šķiet, ka vēl ir priekšā, gan tās emocijas, gan tās lielākie notikumi, pirmkārt jau atklāšanas ceremonija, ko es ļoti gaidu. Tas būtu tāds īsts kopsavilkums par to, kas līdz šim noticis, un par maniem iespaidiem. Vairāk noteikti gan jau, kas sekos, un būs vēl daudz ko stāstīt vēlāk.